Turpinām ar NHL 16. San Jose Sharks pret Pittsburghas pingvīniem. Es ņemu San Jose Sharks. Pretnieks ņem Pittsburghas pingvīnus. Opa! Sākam. Gaidam pirmo periodu. Protams, un tie NHL, reāli viņi tika reāli playoffos. Reāli viņi cīnās par Stanley Cup, tā es saprotu, jā. Un vadībā. Kurš vadībā? Pittsburgha, man tā liekas, bija vadībā. Nē, vai, Shark. Okay, nē, viņš jau kaut ko jau skatās, viņš jau maina līnijas. Nevajag, gaidām. Un, protams, paldies, ka skatāties šitos NHL klipiņus, protams, būs vēl super. Wow! Gaidām. Lādēts. Es divi. Un, okay. Kura komanda uzvarēja Šārki vai pingvīni? Kura iegūs Stanley Kausu? Kura vairs varāk? Kura komanda? Un aiziet! Sākam pirmais periods. Iemetienā Thorntons pret Crosbyu. Un aiziet! Viss notiek onlainā. Un aiziet. Fuck, nu ir vāks. Ak, dievs, ka nostrēlētē man paveicās riktīgi. Labi, ka jau nospaka tā ripa no Izrēlu. Tur tāds one timer sanāca, ka... Jā. Obā Thorntons, ka vēlā veidā tiek pie ripas. Aizsargi nospēlē. Labi, pretnieki, un turpinām. Crosbys. Nelaiž cauri. Fuck, tie varēja noraidījumu. Oba. Jāpizdzis tas spēlētājs. Viņš pārāk brīvi tur steigā. Labi. Ej, nost, šī tik vienkārši man liekam nelaidīs cauri. Plastiks pēc ripas. Iri. Tagad būs vairākums man. San Jose Sharkiem. Bums, turpinām. Thorntons joprojām iemetienā. Viņš vēl laikam nav aizgājis smaiņu, vai arī jau bijušas 5 smaiņas. Es nepamanīju, kas notika. Un Burns. Bums. Nekā. Nu, ko mēs varam izveidot? Thorntons. Bā! Nē, labi spēlē pretnieka aizsargi. Un vēl viens no, nu būs jā, nu šits jāizmanto 5-3. Man ir divi spēlētāji pārsvars. Par šo bums. Reāli viņš tur nokrita. Vienu minūtu reāli var spēlēt 5-3. Ok. Jāuzvar iemetiens. Nope, tiek zaudēts. Ak, dievs. Garam tā. Līdinam pretī. Labi. Neuztur prednieks ripu. Neizdodas. Apiet. Ai, fuck, ko es daru? Jā, viņš met ārā. Fuck, nu palika 5-4 spēlētāji. Fuck, vajadzēja iet. Ak, dievs, nu kas notiek? Vajadzēja iet zonā un nostāties, bet... gribēja bišu pātri izspēlētis un Burns, jā, un... Icings un iemetiens manā zonā. Aiziet. O, iemetiens tiek vinnēts. Burns. Šatad arī uzspēlē uzbrukumā. Oba! Fuck. Labi. Neiziet cieņot ripu. Aiziet garmālu. Opa, labi. Ej, nost, kas ir? Ej, tu nost. Neizdos. Iedod piespēlu malējiem spēlētājiem. Fuck, nu ivāks. Fuck, labi spēlē Jones. Bams, nu izdos. Neizdos, bet tomēr. Īsaglabājam ripu.
Nē, ļauj gar malu man iziet, nu neļauj. Vā, kaut kas bišķi jāapmaina. Nu, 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 nu. Nu, jātiek pie metiena, jātiek pie metiena pie vala. Pats, nu viņš man seko, nu viņš tā kā pielipis. Nu, au. Jā. Reāli, ko es varu teikt, vārdsargs nepamanīja ripu, un reāli, mēs to arī izmantojam. Flērijs, 1-0. San Jose Sharks. Joe Ward, fucking hell, reiz. Reāli, vārdsargs domāja, ka, nu, ripu viņš piespied, tā nenotika. Un aiziet pirmais periods, 7. minūte. 7 minūtes vēl atlikuši līdz pirmā perioda beigām. Bams. Minglais kaut kāds spēlētājs. Bēs vispār nepārziņš to visam, kas ir Sharks komandu. Tā aiziet. Bams. Zinu vēl joprojām tur spēlē Tortons. Viņš spēlēja visuri man tālīgi. Fakti. Kā es spēlēju to? Tā viņš spēlē. Opa! Opa! Uz otru malu. Mēģis mušot. Nav. Sūdīgs rebounds sanāca. Ok, turam, metam iekšā. Ai, ties, ne tā man. Nē, jau tās gribējums. Ak, dievs, neizdodas paņem podīčekā. Labi. Kas šo garām pretnieki. Tagad bišķi jāuzmanās ir. Fuck. Pārist pēc iemetu golu. Iemet pretnieks saņemās. Viņš grib arī iemest, viņš paliek labāks. Fuck. Burns. Nu kā Flērijs izcēl? Nu, ir iekšā. What the fuck, Burns? Fuck. Šits bija jāliek iekšā. Reāli kā kļūdījās vārdsargs. Un vajadzēja izmantot būtu 2-0. Bet... Nē, vēl mēs varam ierlaikt. Jau 5 sekundes. Nu, jābūt. Viņš grib ātrāk tikt no tās ripas vaļā. Un tādēļ viņš var pieļaut kļūdas. Un... Ok, pirmais periods ir beidzies. San Jose Sharks pret... Pittsburghs Pingvīns. Labi, turpinam otrais periods, 2-3 face-offi. Es zaudēju face-offos reāli vienu. Un mēģinam uzvarēt, jep, ničā face-offi. Opā, Thorntons, fuck. Neizdodas. Ai, nu kas ir šitie nekā? Hip-check. Oh, fuck. Šaujam, sitam. Jā, teik bija no ripas prom, bet nekā kļūdās pretinieks. Pamēģināsim paskriet pakaļ. Pavēles, kas diezgan ātras spēlētājs. Bet nē, tomēr pretinieks ir ātrāks. Opā, kļūdās akal pretinieks. Labi no... Ai, bet viņam aizsargi bija vietā. Nolādēts Vlasiks. Pavelski. Kols. Un akal. Pāds, tā ripa grib vienkārši tajās vārtās būt. Viņa grib tur būt. Ai, labi spēlē mans aizsargs. Vietā pārreizajā. Ova. Mieto. Turns around back in his own end to try and get something better. Terrific charging down the ice. He won the race. Play continues. And the puck is seized by Evgeny Malkin. Labi. Still has it in the defensive zone. Nieto. That's what. Oba. Pushing it on. Labi. It's an odd man rush. It's a 3-1-2. Jā. 2-0, San Jose Sharks par Pittsburghs Pingvīnu 2-0. Nieto iemet vārds. Bams. Fuck, baigi ir vispēlēt pretnieks, bet kļūdās un pretuzbrukums.
Šitiem man nepatīk. Kāpēc šitos metienus tev normāli uzšaut? Un! Nu! Ej, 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 nu what the fuck? Ļoti labi. Labākā mēs spēlējam ripu. Tontons tiek uz... O, laikam 2 minūtes. Nē, kas tu notika? Aizmugurā, laikam. Krosbīgis. Jā, aizmugurā reāli. Bet tomēr tuvāk manai. Opa, zonai. Opa. Malkins pārtver. Baigi noķer no rebonda. He's turned back now to the defensive zone. That one comes right on his stick. Not very long, but good. And the puck got hit by Martin. Rister! Great stick save. Nezinu. Oba! Oba! Turpinam, turpinam ripu! Jā! 3-0! Fuck! Fuck! Es nezinu, vai pretnieks vēl joprojām grib spēlēt. Man tā liekas, viņš grib, viņš domā par iziešanu. Sāk domāt, jā, apskaramies, kas te notika. Vienkārši saglabājam ripu, iedām piespēli, neviens mani nepiesēdza tur, un es varēju vienkārši kast šaut devēlē, un bams. Apet faceapu zaudam. Patriks Marlo, Patriks Marlo. Nekādī. Vārtsīgs Flērijs spēlē labi, bija vietā un kļūdās atkal pretnieks. Kas ir šodien? Šodien nav viņa diena un ai, gribējām baigi skaisti spēlēt. Sanāca, ka aizsargs nospēlē vēl labāk, vēl skaisti un labi, atkal tripa tiek bloķēta. Un Jones, pat nezinu, kā viņam vārda. Jones, izceļ, skatāmies, skatāmies. Nu, what the fuck, kas tas bija reāli. Tā kā zem narkotikām. Jones, šits ir jābūt, šitam bija jābūt, bet nav. Neko darīt. Otrais periods, 3 minūtes līdz otrā perioda beigām. Oba. Flērijs, kas tu Flērij notic? Viņš tāds. Sanīts šajā spēlē. Oba, tomēr nebija aizmugura. Es domāju, ka būs tā aizmugura, bet ne. Mēs saglabājam ripu un ļaujam visu vārtsargam redzēt. Fuck, nu te var būt gols, nu te var būt gols. Bet aizsargi spēlē vietā, oba, nu tiksim caur, netikām, ko mēs varam izdomāt, fuck, cik jau 5 sekundes, nav, Flērijs, tvēr, viena, un otrs periods beidzies, San Jose Sharks pret Pittsburghas pingvīniem, 3-0, Sharks vadībā, un, protams, kā mani atrast YouTube'ā, vienkārši raksat bugats, ko jūs izdarat, atrodat man kādu manu maniem klipiņiem un nospiežat subscribe, no, skatāties, uzspiežat like, jā, jums ir kaut kas jautājums, jautājiet, raksat komentāros, un, protams, rakstat kādu spēli, jūs gribat redzēt šajā kanālā, būs vēl, būs, gaidam, tagad nāks jaunas spēles un skatāties, jā, kas tālāk pa spēlēm būs, kādas jūs gribat redzēt, kādas jūs paši spēlējat. Bāms un Flērijs, kā vārdīgi. Tas būs iekšā šeit, Bugats kanālā. Jūs visu redzēs. Jā, mēs varam spēlēt, protams, kopā, protams, aicināt arī mani uz Xbox 1 draugiem. Vienkārši rakstat Bugas 20, meklējat, un būs aicināt, tur mēs varam spēlēt viens par vienu, mēs varam spēlēt vienā komandā, mēs varam spēlēt tā jebkā, kā te var spēlēt. Jūs varat būt kopā ar mani videoklipos, obā, un 4-0. Protams, arī pievienojieties Facebook grupā, tas links ir zem video,
Zem visiem video, nē, zem visiem nav, kurā pievienojaties un redzēs. Varbūt arī spēlēsim kādu konkursu. Jā, izdomāsim, jo jūs vairāk, jo konkursa ātrāk būs. Tādēļ stāstu par sevi, par mani, par šo kanālu, saviem draugiem šērojat. Tad jūs varēs tikt pie kaut kā labā. Oba! Nu taču! Nu, bet gods pretiniekam viņš vēl nav izgājis no spēles, jo kaut rezultāts ir 4-0. Un te jau pat vēl lam būtu gana, bet nu okei, septiņi pa prieci, nu es vinnēju pieci, septiņi pa pieci, es vinnēju face-upos beidzot, labi. And Jones, kas pa Jonesu, kas Jack Jones, jā, kas tas ir? Viņš tver ļoti labi, viņš atsargājis visus metienus, viņš pam šādus, tādus, visādus, reāli, protams, arī aizsargi bloķē manus pretinieku metienus, manus nebloķē manus, pretinieku aizsargi nebloķē manus metienus, man ir viņa četri vārti, pams, Malkins, Krosbijs, nedaudz bezspēcīgi, fuck, nu ivāks, un nekā garā nolādēš, tā bija liela iespēja viņiem pietuvoties rezultātam 4, to neizdarīja, what the fuck, un atkal tiek bloķēts metiens, ļoti visi organizēti spēlējam, un izlaižam viņu cauri, fuck, un Kas notiek? Kur viņš met par stieni? Pa vārtiem? Vai Jones atkal izvalda? What the fuck? Oba! Paņem bišu, paspēlēsimies viņa zonā. Davai. Un neizdodas to. Fuck, ļoti bīstam. Viem, fuck. Ok, mēģinam paturēt arī, bet paturēt. Nīfīgā mēs neturēsim. Oba! Fuck! Burns, davai, Mārtiņ! Reals, jo es uguņu, es gribu vēl ielikt, fuck! Ja šitā spēlēs Pittsburgha playoffos īstajos mačos pret San Jose Sharks, tad, nu, Sharks dabūs kausu, bet es nezinu, kā notiek, rakst komentāros, kurš ir vadībā šobrīd. Bams! Opa, Nieto. Labi, un Nieto dabu ir ripu, un šaujam tālāk. Un aizmugurē viņa manā nav, viņa netiek pat zonā. Visi viņu metieni tiek nobloķēti, un ja viņiem rodas ļoti labi izdevība, Jones vārtos, noķer vienkārši neskatoties. Un 15 citieni pretinieka, mani 5, man kaut kā neiet šitā NHL 16 ar body checkiem, bet no okej. Man arī nepatīk pelnīt tos noraidījumus. Jo, Thorntons. Un 5-0, Joe Thorntons. Ar jums kopā Bugats. Man liekas, ka spēlētājs pretinieks ņems un izies. Opa, jā, viņš jau nospied pauzi. Ā, nē, viņš vienkārši negribēja redzēt atkārtājumu Joe Thorntons, okej. 5-0, atlikuši vēl 2 minūtes, kā spēlē 2 minūtes un 52 sekundes. Fuck, kur palika? Un te es varētu kļūdīties S. Jones. Ai. Nu, lādēt. Oba. Baigi gribēja uzspēlēt pretinieks manā zonā. Tā aizsargi bija vietās. Opa, kā mēs izgājām cauri. Tas bija galīgi garām. Ar to es arī
Oi, reāls, ko es izdarīju? Reāls sanāca viens pret vienu, pretnieks izgājis, paņēma vārtsargu, tā kā kontrolēja pats, aizgāja uz otru pusi, bet ko izdarīja pretnieks? Viņš paņēma mūsu sitapā. Pa vārtiņiem, viņš par tiem uzšāva, un viņam neizdevās iemest. Nu, davai vēl viens, nav. Un ar jums kopā bija Bugats, super spiežas, like, subscribe, atrast mani YouTube, vienkārši rakstat Bugats. Es nezinu. Un, protams, liels paldies, ka skatāties. Liels paldies, wow. Nu jau jūs esat veseli 156, idejā, wow. Es ļoti priecīgs un, okay. Un tiksimies nākušajā sērijā. Ar jums kopā Bugats. Atā.